Re, viss ēters ir te! Vēstules, teātras ziņas, nauda, krāšņa piesprādi un pat cigarešu paciņa. Jaunā Rīgas teātra pamatos iebūvēta laika kapsulē ar vēstījumu nākamajām paudzēm. Teātra būvniecībā pašlaik tiekot betonēts jau otrais stāvs, tāpēc visi iesaistītie ir pārliecināti. Nākamā gada beigās jaunais Rīgas teātris varēs atgriezties savās mājās Lāčplēša ielā. Un turpina kolēģa Anda Boša. Gan Gundars Āboliņš, gan viņa māma Versinga Jevska un tētis Tālvaldis Āboliņš spēlējuši uz teātra skatuves Lāčplēša ielā 25. Tāpēc laika kapsulā nākamajām paudzēm Gundars ielika vēstuli un savas ģimenes fotogrāfiju. Man ļoti aizkustina mūsu kolēģis Sandras Kļaviņas izvēle. Viņa ir nolēmusi ieguldīt šo te Lilitas Bērziņas balvu. Tā ir ļoti nozīmīga balva. Mums aktēriem to piešķir paši kolēģi par ieguldījumu mūsu darbā ilgākā laika periodā. Un Lilita Bērziņa ir piedzīvojusi savu zvaigžņu stundu arī uz šī nama skatuves. Arī citi jaunā Rīgas teātra aktieri ir uzrakstījuši vēstules. Savukārt režisors Alvis Hermanis vēlējies atstāt Lūgas baltais helikopters eksemplāru un cigarešu paciņu. Laika kapsulā tika ievietots pats jaunākais teātra vēstneša numurs, jubilējas lata monēta un attēli, kāds teātrs izskatījās pirms pārbūves un kāds tas plānots. Sākumā es domāju, nu, bet kā tad tā, ja jau kāds izlasīs to visu, tad jau visticamāk tas nams būs atkal nojaukts līdz pamatiem, līdz tam līmenim, kurā mēs tagad liksim kapsulu. Bet tad, ja tā labi padomā, tas ir labi. Tas ir pareizi, jo pastāvēs, kas pārvērtīsies, un tā vienmēr ir bijis arī ar šo namu. Un ar tiem cilvēkiem, kas te ir strādājuši. Arhitekte Zaiga Gaila saka, namam, kurš pirms 120 gadiem uzcelts viena gada laikā, tas ir bijis ilgs mūžs. Tomēr uztraukumam par to, ka jaunā Rīgas teātra ēka būtiski mainīsies, neesot pamata. Es visiem saku, lūdzu, neuztraucieties. Būs atpakaļ pārsegumi, būs atpakaļ sienas, būs atpakaļ sajūta. Es par to rūpējos. Zāle būs tieši tāda pati vecā smīgļa zāle, un jūs pat nepamanīsiet, kad varbūt jums ir labāka redzamība, svaigāks gaiss, un nebūs dzirdam ielas trokšņi. Es esmu pārliecināts, ka šeit, šajā mūsdienu ēkā, ko mēs būvējam, savīs kopā labākais no 21. Gadsimta. Tā ir vēstures elpa un arī kultūras mantojums. No. Vēl kaut ko var iemest. Naudiņu. Jā. Jā. Jā, nu tad tā redz visi to lielu augu. Kapsulu iemūrēja topošās ēkas pamatos, atstājot tai apkārt brīvu vietu. Tā paliek kā noslēpums šai mājai. Tad. Tā vajadzētu būt spoku lielgabalu šāviņš uz nāvējos slodus. Diezgan droši. Nu, nerūstošot ārā, ar gumijas blīvēm. Jā. Plānots, ka teātra rekonstrukcija beigsies 2022. Gada otrajā pusē. Anda Boša, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.